tiek iegriezta pudele. Pudele apstājas. Viens čalis, viena čiksa un sūklis. Viss vienkārši, vai ne? Kukū, vecīt. Tas būtu vienkārši, ja vien mūsu smadzenes pašas visu nesačukarētu. Kad smadzenes jūt, ka tu līdz būs dimbā, viņas izsūda stresa departamentam signālu, un ķermenis sāk kačāt asinīs adrenalīnu, pātrinās sirdsdarbību, asins tiek pumpēts nereālā ātrumā, un pats galvenais, tava racionālā paura daļa tiek izslēgta, un viss tavas rīcības kontrola panelis tiek nodots instinkta departamentam. Vienu vārdu sakot, tu paliec pa dārzeni. Šis process nenormāli rulē. Ja tu spēr kaimiņu mābolīšus, un parādās kaimiņš. Šādos brīžos tiek izlaists domāšanas process. Un instinkts uzreiz rīkojas. Daudz ātrāk un precīzāk. Tieši tas, kas vajadzīgs. Tur pretīm, situācijās, kurās tev vajag būt absolūti cool, izmest kādu jociņu, būt krūtam un vēsuprāt nosūtiet ar zaķi. Šis process ir absolūts spēriens par iekstiem. Lai mazinātu triecienu par iekstiņiem, mēs šodien būsim super cool. Rocies iekšā. Tev par zaķiem ir jāzina viena lieta. Ar zaķiem nekad neko nevar zināt. Vienu brīdi viss iet kā smērēts, viņa tev klārē vispēc kārtas. Tu viņai esi labākais draugs. Nākamajā brīdī tu pēkšņi nezin kāpēc, esi cūka un tev jāiet prom. Tā ir. Tā notiek. Tu zini to, Džek, no 11. B klases to ar milzīgajiem, čirkanajiem matiem? To, kam iesauk jamaiks mikrofons? Jā, tas pats. Viņam bija randiņš ar Alisi no 12. Klases, to ar zilajiem matiem. Sēž viņu pie Alisa mājās, viss skaisti. Alisa meklē savu mīļāko dziesmu, ko parādīt jamaikas mikrofonam. Un meitenes tāpat vien nerāda Džekiem savas mīļākās dziesmas. Tas nozīmē, ka Džeks ir ļoti tuvu. Jamaikas mikrofons ir uzvilcis savas mīļākās zeķis. Sex instructor. Un vecīt, Alisai taču jāsaprot, ka tas ir tikai zeķis. Džeks nav ne seksa, ne kāds cits instruktors. Bet nē, viņi totāli izfrīko ārā. Zeķi ir neprognozējami. Es negribu teikt, ka jamaikas mikrofons nerubīja fišku. Katram var gadīties. Vienīgā atšķirība ir tā, vai tu tam esi gatavs, vai nē. Jamaikas mikrofons nebija. Mēs būsim. Es esmu pacenties un izstrādājis avārijas sistēmu. Gadījumā, ja viss sajies dēlī, es tev padošu zīmi. Es it kā netīšām nomatīšu kaut ko uz grīdas. Nezinu ko, salvēt dakšiņu glāzi atslēgs vienalga. Jeb ko, kas tajā brīdī būs pie rokas. Tu galvenais tur acis vaļā. Kā tu ieraugi man zīmi, tu ej klāt Sabīnei. Nevis Judītei, bet Sabīnei. Un nobučo viņu uz lūpām. Sabīne totāli izfrīkos ārā. Varbūt pat ievilks tev pa sevi. Pag, ko tu runā? Nu pagaidi, noklausies līdz galam. Es skriešu jums klāt, grūdīšu tevi nost un sabļaušu tevi. Ko tu atļaujies, kā tev nav kauna, perverts, vācies prom un tādā garā. Tā, pagaidi. Ja es pareizi saprotu, tad es palieku par cūku un tu par varoni, ja? Vai labāk, ja neviens no mums nedabū nosūkties, vai ka viens dabū? Padomā loģiski. Ej kāst! Skaties! Batmans ir krūtējs. Viņš izglāba visus. Viņš ir prožektoru gaismā un dabū visu slavu. Bet visi zina, ka viņš nevar iztikt bez sidekika. Tieši tāpēc Robins ir tik vērtīgs sidekiks, ka viņš zina, ka viņam ir jāguļ zem vilciena, lai Batmans varētu izglābt pasauli. Šoreiz es esmu Batmans un tu esi Robins. Bet vecīt, tu vari būt par 1000% droši, ka nākamreiz, ka tu būsi Batmans, es būšu tavs Robins. Pieļauj, bet es tiešām nespēju, kāpēc mums tās pudeles ir jāslēg. Čaļi šāvēr tā savu pudeli paņems, un tik un tā būs ko griezt. Sālīt! Mēs neslēpjam pudeles, lai jums nebūtu ko griezt un nebūtu jābučojas. Es gribu bučoties, tu gribi bučoties. Mēs visi gribam bučoties. Cita lieta, ka nedrīkstam to izrādīt. Pretējā gadījumā zēni to var uztvert pilnīgi nepareizi.
Tiklīdz tu sāc atmaigt, tā viss čau. Tu zini to meiteni, Alisi, no 12. klases? Tā, kurai ir tie dīvainie zilie mati? Jā, jā, zilie mati. Nu, lūk, viņa bija zrandiņu. Ar to čirkāja no čava no 11. B. To, kur iesāc par mikrofonu galvu? Sālīt, kur tu esi redzējis, ka kāds griezta piena pudeli? Nu, lūk, mikrofons bija pieklājīgs un iejūtīgs, un viss bija ļoti mīlīgi un jauki. Līdz brīdim, kad Alisa sāka atmaikt, stāstīt par sevi, radīt bildes, radīt kādu mūziku viņai patīk, un atliek viņai atvert savu sirdi, kā mikrofons. Tu esi tam gatava? Ņem un velk no sev bikses. Ko? Nē. Jā, tieši tā. Šausmas, briesmons kaut kāds. Nu redz, zēni ir bīstami, bet prognozējami. Viņa psihe ir uzbūvēta tā, ka viņa ieciklējas uz vienu lietu un nevar apstāties, kamēr to nedabū. Tieši sakā mikrofons. Bet zēni tik ļoti koncentrējas uz vienu mērķi, ka, ja tu viņiem ceļā noliec šķērsli, viņi apjūk. Un viņiem prātā iestājas psiholoģiska barjera. Ja zēni būs solīdi un pieklājīgi, tad viss okay. Griezīsim pudeli un bučosimies. Bet, ja mēs jutīsim, ka zēni pārāk agresīvi vai nepieklājīgi, vai Dievs pasarga neķītri, mums būs ļoti viegli no viņiem tikt vaļā. Nu kā tad? Kad būs jāgriež pudele, mēs it kā netīšām nometīsim pudeli zemē un to saplēsīsim. Kad pudele saplīsīs, zēniem prātā iestāsies barjera un viņi meklēs citu pudeli. Mājās pudeļu nav un viņiem jāiet uz veikalu pakaļ jaunai. Un šeit jau viss būs mūsu rokās. Nelaiz zēnus atpakaļ iekšā, pateik, ka mums galva sāp, vai samlot, ka mamma atnāca mājās. Ģeniāli! Sveiks, Richard! Sabīne? Sabīne? Tas ir Eno. Eno? Tā ir Sabīne. Sveiks, Eno. Tā ir Judīte. Judīte, Richards. Sveiks. Richards, Judīte. Richards. Judīte, tas ir Eno. Eno, tā ir Judīte. Sveiks. Ķermenis sāk aizķērtās, mēs atbrīvāzinās sardzībību. Tavas rīcības kontrola. Instinkts par departamentu. Vienvārds sakot, tu palaies pa dārzu. Judīte, tev viss kārtībā? Nu, es cūkiņāju prom. Judīte, tev viss kārtībā? Es cūkiņāju prom. Piedodiet, es cūka. Man jāiet prom. Puši, pagaidiet! Vai jūs vēlatos spēlēt pudeli?